baliem vaigiem, asu pēles lēni rit. Latvija, Latvija, spīdes mums uzvara, kam raudat jūs daļējās Latviju meičas, sarujiet, pieminiet mūs. Tik līdz kā norībēs pēdējais šāviens, Latvija brīva tad būs. Mīļa māte, ko tu raudi, iznes gūnī gulētei, veltījās sāras tulēji, tēvs mājās negaidi. Latvija, Latvija, spīdes mums uzvara, kam raudat jūs daļējās Latviju meičas, sarujiet, pieminiet mūs. Tik līdz kā norībēs. Labdien, godātie Bruno draugi, klases biedri, cīņu biedri, ģimene. Iededzot sveces Latviešu strēlnieku laukumā viens Rīgā, iededzot sveces Tartu, Igaunijā, mājās Latvijā un Igaunijā, šodien pieminēsim Bruno Javaišu. Latvijas valsts prezidenta Edgara Rinkēviča vēstījums Latvijas brīvības cīnītāja Bruno Javaiša piemiņai. Mūžības ceļos devies Nacionālās pretošanās kustības dalībnieks, Viestura ordeņa komandieris Bruno Javaišs. Uzticības, drosmes un patriotisma cilvēks, kurš mūža garumā pašaizliedzīgi kalpojis Latvijai. Mūsu piemiņā viņš paliks ar savu varonību, ceļot augstu mūsu Latvijas sarkanbaltu-sarkano karogu cīņā pret okupācijas varu. Izsaku visdziļāko līdzjūtību Bruno Javaišu mūžībā aizvedot. Patiesā cīņā par devumu Latvijai Edgars Rinkēvičs, Latvijas valsts prezidents, 2025. gada 11. februārī. Pieminot Bruno Javaišu, lūdzu klusumu brīdi. Paldies! Bruno sarkanbaltu-sarkanā karoga stāsts mums visiem ir zināms. Bet katru reizi, kad mēs to izstāstam, mēs atceramies ne jau tikai vēstures faktus, datumus un šī notikuma detaļas. Faktiski katru reizi mēs izmēram sevi, savu varēšanu, savu garaspēku, un mēs salīdzinam sevi ar viņu. 22 gadus vecs students 1963. gada 5. decembra naktī uz melīgās konstitūcijas dienu bija nolēmis uzvilkt Rīgas pašā augstākajā vietā karogu. Viņš to bija nolēmis pats un pats to izdarīja. Uzšuva karogu, pārvarēja savas augstuma bailes, ejot pa balkona malu, un tajā rītā devās uz radio torni pretī galvenajai milicijas pārvaldei. Kāda bija cena? Arests, nopratināšana, 7 gadi ieslodzījumā Mordovijā, un mēs varam jautāt, vai un ko šis notikums mums dod un ko mēs ar to saprotam. Bet tad, kad to pajautā Bruno, vai viņš to varētu darīt vēlreiz, viņš teica savus slavenos vārdus. Protams, es tikai nomainītu kurpes, bija ļoti slidens. Bruno Javaišam nepiemita lielmanīga, ordeņota varoņa diženums un dižošanās. Viņš vienmēr teica,
es jau nebiju vienīgais. Bija daudzi. Daudzi darīja, mēs bijām daudzi. Bruno nelika atbildēt uz jautājumu, vai jūs tā varētu, bet viņš lika padomāt par jautājumu, vai jūs tā gribētu varēt. Un tas ir tas būtiskākais. Mūsu vēsture ir Bruno Javoiša stāsts. Un šis stāsts ir svarīgs laikā, kad bieži mēs dzirdam, tādi bija laiki, nevarēja jau savādāk, bija jāpaklusē, bija jāsadarbojas. Nē, tas nav mūsu stāsts. Mūsu stāsts ir Bruno Javoiša stāsts. Stāsts par nepadošanos, pretošanos un stāsts par viena cilvēka izvēli. Viens cilvēks to var. Un vēl viņa lielais sirds siltums sildīja visus, ar kuriem viņš satikās. Un īpaši ar bērniem. Viņam vienmēr bija dāvana, vienmēr bija igauņu konfekte, un viņš mīlēja visus, kurus viņš satika. Bruno satiku 29. janvārī slimnīcā Tartu. Viņš negribēja runāt par slavu veselību. Viņš pajautāja vienu jautājumu. Nu, kā jums tur ir Rīgā ar latviešu valodu? Jums jāturās. Mēs turamies. Paldies. Kad viņš paveic to, ko mēs šodien katrs izteikt par neiespējamu. Tā bija un tā joprojām ir atbilde uz vaidoši čingstošo teicienu, ko gan mēs varam izdarīt. Tā ir šī čingstēšanas pārvarēšana par konkrēti lietušķo, ko konkrēti es varu, ko konkrēti mēs varam šodien, šeit un tagad darīt, paveikt un izdarīt. Viņš toreiz komunistu režīma okupācijas laikā nolēma pacelt karogu, mūsu brīvās Latvijas karogu. Karogs ir jāceļ augstu, lai to redzētu pēc iespējas vairāk un tālāk. Javoišs par savu veikumu sacīja šādi. Karogs bija jāpaceļ šeit, Rīgas centrā, pašā visu LPSR varas iestāžu acu priekšā, lai neviens nevar teikt, ka nav redzējis, dzirdējis, ka nav zinājis. Latvijas karogs toreiz bija aicinājums un atgādinājums savējiem. Mums taču reiz bija pašiem sava valsts, latviešu valsts. Mūsu latviešu tautas augstākais pašnoteikšanās veids. Kādēļ, lai mēs, latvieši, brīvību mīloša tauta, labprātīgi atteiktos no sava valstiskuma un kļūtu par padomijas vergiem? Bet mūsu karogs toreiz bija arī izaicinājums ienaidniekam, ļaunuma impērijai. Dīvainā, irracionālā kārtā komunistu režīms tieši šādas akcijas, Latvijas karogu uzvilkšana, okupantu karogu noraušana, dažas lapiņas, niecīgā tirāžā kopētas vai pārfotografētas pretpadomju grāmatas, uzskatīja par īpaši bīstamām. Par to liecina sodi viņam un daudziem citiem mūsu brīvības cīnītājiem. Paldies Dievam, daži joprojām ir mūsu vidū bargie sodi. Vai Bruno Javoišs un citi nacionālie pretestībnieki riskēja? Vai viņi riskēja? Atbilde ir paradoxāla. Nē, viņi neriskēja. Jo risks taču nozīmē izdošanās iespēju pret neizdošanos, ko var, piemēram, izteikt kā 50 pret 50, 80 pret 20 vai 90 pret 10. Bet viņa un daudzu citu nacionālā pretestībnieku gadījumā riska nebija, jo bija pilnīgi skaidrs, ka labi nostādītais komunistu izspiedzes aparāts viņus notvers. Jautājums parasti bija tikai par laiku un par žanru. Mēs zinām, ka Bruno jau sagaidīja apakšā okupantu zem torņa.
nacionālo pretestību toreiz un pilsonisko pretestību šodien raksturo tas, ka tā nedarbojas ne pēc kādas formālas institūcijas rīkojuma, jo vienīgā un augstākā priekšniecība tādā gadījumā ir cilvēka paša sirdsapziņa, mūsu, mana, tava sirdsapziņa, mūsu nacionālās, valstiskās un kristīgās vērtības. Un cīņa viņa un mūsu gadījumā ir atbildības augstākais veids, tāpēc tas ir augstākais veids, kā piederēt savai nācijai, jo cīņā taču cilvēks ieķīlās savu dzīvi un dzīvību, jau sākotnēji noraidot jebkuru kalkulāciju, vai ir vērts, vai man tas atmaksāsies, vai mani atcerēsies, vai mani apbalvos, vai mani pieminēs. Šīs vērtības, kuras veido mūsu valstiskās esības pamatu, nacionālās, kulturālās un patiesi eiropeiskās, ir īpaši svarīgas tagad, hibrīdā kara apstākļos, kad aizvien agresīvāk mums tiek uzspiests un proponēts vērtību nihilisms. Morālo, nacionālo un kristīgo vērtību aizstāvēšana ir kļuvusi aizvien nozīmīgāka. Un, protams, šī cīņa prasa aizvien lielāku pilsonisko drosmi, pašaizliedzību, iniciatīvu, iesaisti un jaunradi. Ko tieši darīt un ko tieši paveikt? Jūs katrs savā vietā zināt to vislabāk. Galvenais, lai tas būtu saskaņā pēc gara ar mūsu Satversmes ievadu, kur ir rakstīts: Latvijas valsts ir izveidota, lai garantētu latviešu nācijas, tās valodas un kultūras pastāvēšanu un attīstību cauri gadsimtiem, jo Latvijas valsts identitāti veido latviešu tradīcijas un kristīgās vērtības. Mēs katrs savā vietā, savā mikrovidē, tā teikt, no apakšas, varam veidot mūsu Latviju, mūsu dzimteni, jo katrs mēs dzīvojam pietiekoši plašā sociālo saišu tīklā, vismaz daži 10 vai pat daži 100. Cilvēki, kurus varam uzrunāt, motivēt, iesaistīt, lai veidot, attīstītu un sargātu mūsu Latviju. Stipru, eiropeisku, kulturālu un nacionālu. Mūsu tauta aizvien ir cīnījusies par savu pastāvēšanu, un mēs, latvieši, pastāvēsim tikai un vienīgi tik ilgi, kamēr cīnīsimies. Jo kamēr cīnos, tikmēr esmu, kamēr esmu, tikmēr cīnos. Katrā cīņā ir vismaz viena aksioma jāatcerās. Ir jābūt kādiem pirmajiem, jābūt kādam pirmajam, kurš ies, kurš darīs, kurš pacels karogu, kurš aicinās. Un Bruno Javojša moto, patiesībā sakot, pārtulkots šodienai, ir pavisam vienkārši tieši un skaidrs. Kurš, ja ne es? Kurš, ja ne tu? Kuri, ja ne mēs? Kad, ja ne tagad? Āmen. Mums ir brīva valsts, mums tilta otrā pusē vairs nav okupantu elku staps. Mūsu valsts valoda mācās visās Latvijas skolās. Par ko tad vēl cīnīties? Un tādā dienā, kad es redzēju rakstu Delfos par manu tēva aiziešanu mūžībā, blakus es redzēju rakstu, kad kāds liek mums krāvāt koferus. Un tad es sapratu tā dziļāk, ka tā viņa cīņa ir galā, bet mūsu nē. Un cik zīmīgi, ka tieši šodien braucot uz šejieni, kāds vāc parakstus, lai atceltu latviešu valodas atestāciju skolotājiem. Mums ir jābūt modriem, gan valstiski, gan personīgi,
jāvēršas pret šīm lietām. Un tad man liekas, kā no filmas Rīgas sargi, kad būs jācīnās arī turpmāk mums visiem. Manam dēlam, droši vien arī mazdēlam un mums visiem. Gribu nolasīt Igaunijas vēstuli, ko man atsūtīja Aija, tātad viņa meita, mana māsa, bet man miglojas acis, es mēģināšu atcerēties. Viņa teica lielu paldies visiem Latvijas iedzīvotājiem, gan tiem, kas ir klāt, gan tie, kas ne, par to, ka turējuši godā un cieņā viņas tēvu. Arī viņi vēlējās, lai mēs pasakam, lai es pasaku jums, kad viņš aizgāja diezgan strauji ar smagu slimību, un viņš nevēlējās, lai kāds par to stāsta, lai kāds informē, kad viņam ir slikti. Viņš negribēja cilvēkus satraukt, lai kāds par to domātu, kā viņam iet. Bet tas nebija viņa dabā, drīzāk viņa dabā bija sargāt citus no kaut kādiem pārdzīvojumiem. Viņš aizgāja turot meitas roku, stingri. Viņš aizgāja bez vaidiem, bez kliedzieniem. Un Aija arī lūdzu pateikt, ka viņš vienmēr gan Igaunijā, gan Latvijā, gan Lietuvā, viņš zina, ka viņš bija gandrīz līdz pēdējiem brīdim par savām idejām nostāties līdz galam, bet viņš sargāja savus tuvākos, vēl jau vairāk padomju laikā. No represijām, no viss, kas varēja būt, viņš sargāja mani, sargāja manu māti, sargāja arī savus bērnus Igaunijā. Viņš viņus neiesaistīja politiskās lietās. Tāpēc vēlreiz visiem paldies, ka esat šobrīd šeit un izrādījuši viņam šo godu. Paldies visiem! Dievs svētī Latviju! Asinis liešu par Latviju es, un droši navējiešu te savas simtenes, un droši navējiešu te savas simtenes. Daugavas abas malas mūžam nesadalās, ir kur zeme, ir vidzeme, ir Latgale mūsu. Aira, ir kur zeme, ir vidzeme, ir Latgale mūsu. Laima pār mums lēmi, sargā mūsu zemi. Viena mēle, viena dvēsle, viena zeme mūsu. Viena mēle, viena dvēsle, viena zeme mūsu. Daugavas abas malas mūžam nesadalās, ir kur zeme, ir vidzeme,
Kurzeme, ir Vidzeme, ir Latgale.